Izstrādājot atbalsta pasākumus, valdība rēķinājās, ka vidēji centralizētajai apkurē pieslēgtajiem par 1 megavatstundu apkuras sezonā būs jāmaksā aptuveni 150 eiro. Tomēr dabasgāzes cena tirgu uzkāpusi tik strauji, ka arvien vairāk vietās tarifi šo slieksni krietni pārsniedz. Piemēram, Ķekavas novadā gada sākumā apkuras tarifs bija 39 eiro, taču tagad 279 eiro par megavatstundu. Pat ierēķinot valsts atbalstu, šeit iedzīvotājiem par apkuru būs jāmaksā 4 reizes dārgāk nekā pagājušajā apkuras sezonā. Vai jūs varēsiet šogad samaksāt 4 reizes lielāku rēķinu nekā pagājušajā gadā? Nevarēšu. Nē, nevarēšu. Alga tikko mainījies, viss ceļas, produkti dārgāk paliek. Nu, bēdīgi vispārība. Ja teiksim, pagājušā sezona bija kaut kas 150-160 eiro, nu tad reiz 4. Tad tas būs jau 600 bišķi pāri varbūt pat. Jums būtu liels apgrūtinājums? Nu, savā ziņā, ja ir divi bērni, tad tas būs tā kā sitiens zem jostas cietas. Bet, nu, neko darīt. Man 350 pensija. Cik tagad pieliks, nezinu. Cik jums tas rēķins varētu sanākt, ja reiz 4? Reiz 400, pāri 400. Ko jūs darīsiet? Garšos augšā. Es nezinu, nezinu. Tie, kas ir strādājuši un pelna tā kā nākās, tie jā. Spēs. A pensionāri spēs? Tie, kuri... Mīrā, tie, kas ir vairāk... Tie, kas tikai pa minimālo strādā, tie nespēs. Pirmam kārtām jau par to maksāsim, pēc tam jau pārējiem. Ēdamies un zāles. Tā kā neko darīt, nu ko darīt, kā visiem tas ir. Uzņēmuma Ķekavas nami vadītājs uzsver, ka iemesls tarifa kāpumam ir viens – gāzes cena. Pagaidām līgums par gāzes piegādi ir tikai uz septembri. Savukārt nākamajiem mēnešiem piedāvājumi ir pat dārgāki. Uzņēmums cer, ka spēs tarifu noturēt esošajā līmenī. Šobrīd notiek papildus iepirkums par alternatīvo enerģijas avotu. Ja viss būs veiksmīgi, tad mēs dažas katlumājas pārslēgsim uz propānu, butānu un gāzes maisījumu. Tas, ka mums atļauj to tarifu necelt tik augstu, kā tas būtu tikai iekurināta dabas gāze. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijai līdz šim iesniegti 6 siltumenerģijas tarifi, kas pārsniedz 200 eiro par megavatstundu. Rekordista pagaidām ir Īkšķile – 324 eiro par megavatstundu. Šonedēļ skaidrību par tarifu guva arī Rīga. Galvaspilsēta apkuras tarifs būs aptuveni 170 eiro par megavatstundu. Ierēķinot valsts atbalstu, līdziniekiem siltums maksās par 75% dārgāk nekā iepriekšējā apkuras sezonā. Kaut gan arī Rīga lielā mērā ir atkarīga no dabas gāzes, tarifs ir salīdzinoši zemāks nekā citur tāpēc, ka Rīgas vajadzībām gāzi laikus iepircis Latvenergo. Siltuma ražošanai Rīgas lielajās termoelektrostacijās Latvenergo izmantos gāzi, kas iepirkta vidēji par 140 eiro par megavatstundu. Kas ir ļoti tāds priekš mums arī pozitīvs pārsteigums, tāpēc, ka tā ir zema cena. Kā mēs zinām, šobrīd dabasgāzes cena tirgu ir ap 200 eiro un pat virs 200 eiro. Latvenergo ir tiesības katru mēnesi tarifu mainīt atbilstoši tā brīža gāzes cenai. Tomēr uzņēmums pauž, ka ar salīdzinoši lētāk iepirkto gāzi izdosies Rīgu apsildīt visu apkuras sezonu pie nosacījuma, ka patēriņš samazināsies par 15%. Uzņēmuma valdes loceklis un komerces direktors Dmitrijs Juskovets stāsta, ka tagad Latvenergo ir pietiekamas rezerves, lai gāzi pārdot arī citiem. Tajā skaitā reģionāliem siltuma ražotājiem Daugavpilī, Rēzekne, Jūrmalā. Pirms divām nedēļām mēs esam atsākuši savus piedāvājumus un vairākie no tiem uzņēmumiem jau ir noslēguši ar mums līgumus. Juskovets neatklāja, par cik Latvenergo gāzi pārdos citām pilsētām, taču atzīst, ka cena būs dārgāka nekā Rīgā. Par to liecina arī Jūrmalas un Rēzeknes siltuma uzņēmumu paziņotie tarifi, kas abos gadījumos pārsniedz 200 eiro. Sanāk tomēr, ka Rīgai, vai vismaz teiksim tā rīdziniekiem, savā ziņā būs nedaudz paveicies ar to, ka viņiem būs zemāks tarifs nekā citās pilsētās. Zināmā mērā jā, jo Rīgas siltums ir mūsu tradicionāls vēsturisks klients, un mēs zinājam, ka mums ir jāsaformē šī gāzes rezerve priekš viņiem jau no februāra. Visi pārējie klienti ir atnākuši vai izrādījuši savu interesi tikko.
Saime jau apstiprinājusi valdības plānu sekt pusi no tarifa sadārdzinājuma virs 68 eiro par megavatstundu. Tagad jautāta, vai atbalsts pie jaunajiem tarifiem ir pietiekams, ekonomikas ministra Ilze Indriksone atzīst, ka nav. Noteikti būs nepieciešams kaut kāds papildus krīzes atbalsts tieši tām mājsaimniecībām, kas dzīvo teritorijās, kas dažviet pat ir vienkārši mazs neliels ciems, kur ir tikai gāzes apkura, kur šie tarifi ir nesamērīgi, lai palīdzētu ģimenēm, kas varbūt neatbilst trūcīgas maznodrošinātas personas statusam, bet tomēr ir nonāka krīzē tieši šajā apkura sezonā, lai šīs izmaksas sektu. Nekādus konkrētus jaunus pasākumus ministri gan nepiedāvā un uzsver, ka galvenais ir, lai cilvēkiem būtu pieejami pašvaldību izmaksātie mājokļu pabalsti. Savukārt idejai noteikt tarifu griestus, virs kuriem izmaksas pilnībā kompensētu valsts, ministrija līdz šim pretojusies, jo tas nemotivētu siltumu taupīt. Tomēr ministras birojā tagad norāda, ka tarifu griestu noteikšanu plānos izvērtēt vēlreiz.